Labdien, mēs šodien spēlējam gatavos istorijas un es jums parādīšu, kā ietikt, ja fucking hell, fucking pip, kā i ielikt iekšā barakos, ja jūs izgājas 100% spēlē, protams, braucam šeit, tātad, es jums parādīšu, kur vispār atradās viņi, tātad, fucking, vispār map, te, kur parādās Fort Buck Xter. Tu jums arī šitāji, šeit. Veciet. Pārši. And. Es paņemšu vienkārši rokas, tāpēc jo arī, ka viņi ir papīt. Viņi neko ir. Mierīgi noslēgt. Sneeko vajam. Dead. Bam. Oh, fuck, viņš man ierauti. Jā, piekopi. Nu, ka visi viņu sako, bet ne. Fuck, kāpēc tu pagriezies, idiot? No, viss. Azēm šeit. Paskatās, vai nav neviens. Saka, es uzreiz būs zvaigznītes. Tā man gadījā, ka man ieraudīja. Un šoreiz es viens bez bro. Fucking hell, man ieraudīja. Fuck. Tik. Redziet, ļoti viss es biju. Uzreiz es parādās zvaigznītes un vēl. Fuck that. Labi, sēdēš Maruševič. Ja jūs mani vispār dzirdat. Arī baucam līdz turēnē atkopēju. Piedodiet skatītāji. Ja būs 20 subscriberi, es varbūt... Labi, ne, varbūt. Obligāti uztaisīt DZ video. Obligāti. Man būs linka aprakstā. Tas mani kanāls, bet šo, ja jūs nabrīdējat, jūs esat idioti. Vot to es jums pasaku piedodiet, bet man tas jāpasaka. Šo tas ir kručils. Ne tikai kruč. Es domāju, oj, nē, man arī domā, oj, nē, es neesmu kruč, bet tu esi, tici man, es to zinu. Pārējā arī zinu, vienkārši škaužu. Neku braužu šeit. Ja jūs gribat, fucking, kur es aizbūt? Es nepatīk lamāšanu, es neskatīties šo video. O, atvērās. Kāds izlic ārā. Vērā, viņš ieskaisina. Ja būs daudz negatīvie komenti, tev būs vodvāja. Labi, sekau pamēr. Koncentrējies, Jāni, koncentrējies. Viņi vienkārši iespāna un tāpēc arī tā ir. Es ar man šeit uzlikšu. Fucking es, vot uzreiz. Vagnīts, what the fuck? Serpentīni. Tā ar man šeit. Viņa tik spēcīga. Jā, ir pēc tanka tā. Vot to es viņu gribēju parādīt. Bļekap! Atā man jābeidz.